Esam par ātrumu, ērtumu un veselīgu dzīvesveidu. Dzirdēju par bezkontaktu norēķinu kampaņu Pīk un gatavs un nolēmu izveidot pats savu skrējienu, kurā izskriešu cauri visām Rimi Express Pīk centrālēm. Rimi Pīk centrālēs var norēķināties ātri un ērti. Skrējienu laikā nopirkšu našķus, ar kuriem pēc tam sevi palutināšu. Tā kā man rūp daba, līdz man ir audumu maisiņš. Laižam! Telefonā esmu atzīmējis visas Rimi Pīk centrāles un veselīgās lietas, kuras vajag nopirkt. Man nepatīk gaidīt, tāpēc izmantoju bezkontaktu kartu. Tā ir ātra, ērta un droša. Palīdzīgu roku! Paldies! Garš ceļš ir mērots, un teikšu, ka ir nebija vienkārši. Bet maksāt ar bezkontaktu karti ir tieši tikpat vienkārši, ka iepirkties Rimi Pīk centrālais. Kabutās neskan nauda. Un nu, finiša taisna. O, bezkontakta karte? Jā, tā jau ir mana ikdiena.